Šovasar no 9. līdz 19. jūlijam Rīgā notiks pasaulē lielākais koru mūzikas festivāls Pasaules koru olimpiāde. Tajā neiztiks arī bez talsu apriņķa koriem. Viņi nedēļas nogalē tikās ar virsdiriģentiem, lai cītīgi trenētos kopmēģinājumā. Pasaules kora olimpiādes ideja un mērķis ir caur dziesmu veicināt izpratni un mieru starp tautām, vienot cilvēkus no visas pasaules draudzīgā sacensībā. Pasaules kora olimpiāde notiek katru otro gadu, katru reizi citā kontinentā. Šovasar jūlijā plānots, ka šī gada Eiropas galvaspilsēta Rīga uzņems ap 20 000 dziedātāju no visas pasaules. Meža parka kopkori būs ļoti, ļoti daudz arī citautu kori, kas dziedās kopā ar mums un mēs ar viņiem. Un viņi visi varēs piedzīvot tās emocijas, ko mēs latvieši esam bagāti piedzīvot katru 5. Gadu dziesmu svētkos. Droši vien pārskatāmā nākotnē un mūsu dzīves nākotnē varbūt, ka pasaules kora olimpiāde Latvijā nebūs ilgi, un ka šis tiešām ir tāds īpašs gadījums, kad koriem ir aicinājums iesaistīties un piedalīties. Sava veida mazie dziesmu svētki, kuros kori uzstāsies arī lielajā meža parka izstrādē. Repertuārā latviešu skanīgākās un gadu gaitā klausītāju un pašu dziedātāju iemīļotākās dziesmas. Varbūt varētu teikt, ka tas ir mūsu dziesmu svētku repertuāra kanons, kā tagad saka kultūras kanons. Tur ir neatņemams sastāvdaļas tādas kā Alfreda Kalniņa dziedot dzimu dziedot augu, Melngaļa Jāņu vakars, gaismas pils, Emīla Dārziņa mēnesis tur uz stīgo. Un tad nu manā ziņā šoreiz būs Rozemkais istabiņu. Es par to esmu ļoti priecīga. Ne tikai jau zināmās un populārās dziesmas kā Saule Pērkons Daugava un Gaismas pils, kopkoncertā, koriem no dažādiem kontinentiem nāksies izpildīt arī dziesmas ne savā dzimtajā valodā. Taču noslēgumā, kā tituldziesma, skanēs Ērika Ešenvalda sakomponētā My Song. Savstarpēja sacensība ir galvenais uzstādījums olimpiādē, taču piedalīties vai nepiedalīties konkursā ir katra kora paša izvēlē. Nav tikai profesionālas apliecināšanas mērķi kordziedāšanā, bet tiešām šis aizrautība un nodarbošanās ar sevi interesējošu lietu ir tas pirmais. Ir viena nedēļa konkurss, tad vidū ir Meža parka liela koncerts, un tad ir otru nedēļu konkursi, kad no dienā visās trijās vai pat vairākās koncertzālēs uz vietu ir vienlaicīgi ar dažādām žūrijām notiek šie konkursi tiešām entajās koru grupās. Un tad ir pēdējā dienā, 19. jūlijā, ir noslēguma koncerts apbalvošanas ceremonija Arēnā Rīga, kurā piedalīsies arī jauniešu kors Talsis. Daudz darba priekšā, atzīst Gins Cepelnieks. Lai gan talsu apriņķa kori bija jau tikušies iepriekš, taču olimpiādes virsdiriģentu priekšā dziesmas skanēja pirmo reizi. Vispār tādi kopmēģinājumi ir ļoti vērtīgi. Kādā ziņā? Nu, tad var labāk padziedāt. No tā visi repertuāri, kas jums patīk? Nu, mēnesis ar stīgo ļoti patīk, jā. Tāpēc, ka nu pat viņi dziedājam un kaut kā labāk iemācījumies. Domāju, ka viņš... Tas pats Emīls Dārziņš, es domāju, nemirs tik šito gabalu tieši. Es domāju, ka latviešu dziesmas būs diezgan labi, mēs varēsim, bet kā mums ies ar afrikāņu ritmiem, mēs vēl nezinām, ar angļu valodu arī vēl nezinām, kā mums būs. Man liekas, ka dziedot ir pilnīgi vienalga kādā valodā, jo tas ir nav tā kā runāt pilnīgi citādāk dziedots, gan visu valodu. Man patīk, ka pirmā dziesma ir tāda latviešu buram dziesma, rituāla dziesma, tā mums noteikti palīdzēs. Kopš 2000. Gada, kad notika pirmā pasaules kora olimpiāde, tā izaugusi par lielāko šāda veida pasākumu pasaulē, kurā piedalījušies vairāk nekā 5 800 koru un 260 000 dziedātāju no 100 valstīm. Pavisam drīz visā Latvijā notiks aktīva koru kopmēģinājumu darbība, lai sadziedoties tādējādi uzlabotu kopējo sniegumu. Dace Mīriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Thank you.